vārdas apsveikuma Rūjas novada domas priekšsēdētājam Albertam Neilanda kungam. Cienījamās dāmas un godātie kungi, sirsnīgs veids jūs Latvijas valsts jubilējā. Mēs svinām savas valsts, savas Latvijas 90. Dzimšanas dienu. Dažādi mūs Latvijai klājas šajos gados, bet nekad mēs neesam zaudējuši ticību Latvijai. Klājas šajos gados, bet nekad gaišākas rītdienai, ko var sasniegt tikai ar kārtīgu darbu, un tas mūsu tautai ir devis iespēju izdzīvot. Arī mūsdienu apstākļi nav no vienkāršākajiem, bet mēs labi zinām, ka ar čīkstēšanu nekas uz labo pusi neies. Tikai apzinīgs, mērķiecīgs darbs mūs katram savā vietā ļaus pārvarēt šī brīža grūtībās un sakārtot visas lietas. Mūsu aug spēcīgā jaunatne, kas nāks mūsu vietā un veidos tālāk mūsu zemi, kas būtu skaisti sakopta un visiem būtu laba dzīve. Mēs esam stipra tauta, jo nekādas svešas varas nav spējušas mūs iznīcināt. Mēs esam laimīga tauta, jo protam, kopā strādāt un sasniegt savu mērķi. Mēs esam gudra tauta, jo spējam atrast gaismu, kad visapkārt ir tumsa. Mēs esam bagāta tauta, jo mums pieder mūsu brīvība. Mēs paši veidojam savu dzīvi, mēs to protam un varam, sev un savai Latvijai. Dievs svētī Rūjas novadu, Dievs svētī Latviju! Vieta. Mana dzimtene maza, kā kniepa data, bet tā ir visa sākums un turpinājums.
Tā ir vieta, kur atgriezties varu, un esmu gaidīts. Es nāku no mazas tautas, bet neesmu nec nabags, nec pliks. Es nāku no tautas, aiz kuras tukšums uz zemes nepaliks. Thank you.
atzinības raksti tiek apbalvotā Lilijai Davidsonei par darbu, kas liecina Rojas novadu vārdu un veicina novadu izaugsmi. Atzinības raksts tiek apbalvotā Mildai Apinei par darbu, kas cildina Rojas novada vārdu un veicina novada izaugsmi. Ar Rojas novada atzinības rakstu tiek apbalvotā Initai Celmiņai par darbu, kas cildina Rojas novada vārdu un veicina novada izaugsmi. Ar Rojas novada atzinības rakstu tiek apbalvotā Marijai Grinfeldei par darbu, kas cildina Rojas novada vārdu un veicina novada izaugsmi. Rakstu tiek apbalvotā Vēsmai Zārdei par darbu, kas liecina Rojas novada vārdu un veicina novada izaugsmi.
atzinības raksts tiek apbalvots Katrīnai Kirilovai. Par kārtas cimdi ar Rojas novada vārdu veicinā novada izaugsmi. Rojas novada domas atzinības raksts tiek apbalvot Līvijai Rīķītei. Ar Rojas novada atzinības rakstu tiek apbalvota Inesei Vitei. Ar Rojas novada domes atzinības rakstu tiek apbalvota Baibai Muskarei. Domes atzinības rakstu tiek apbalvota Ingrīdai Miķelsonai. Par darbu, kas pildina Rojas novada vārdu, veicina novada izaugsmi. Please, at this time, please.
atzinība rakstiet apbalvota Lāsma Ķirse. Atzinības rakstu tiek apbalvota Mērija Kārsone. Par kādu, kas cīnīja Rūjas novada vārdu, veicinās novada izaugsmi. Domes atzinības rakstu tiek apbalvota Anita Kurmiņa. Atzinības rakstu tiek apbalvota Valda Krūkliņa. Par gadu, kas cīnīja Rūjas novada vārdu, veicina novada izaugsmi. Un es lūk pēc pasākuma visu apbalvotās atzinības rakstiem lūdzu uz vienu kopēju foto, jo lai palikt vēsturei kā 90. jubilējā.
savu robežu, ap savu pašu zemi. Mēs rokās dodamies un vienprātībā cietā, kā vienā kalmā, kā vienā reizē lietā. Mēs cieši stājamies ap savu pašu zemi. Plaukstas ir pasaulīt, ņem un sasildi mani, tā lai pulksteņi pareizi tikšķi un lai norimsta skari, tā lai tumsā pār laipiņu droši pārēju pāri un lai arī asaru tu vienkārši nožāvēt vari. Tev tik siltas plaukstas ir pasaulīt, piekļauj, noglāsti klusi, lai kad rīts atās pamalē, tu pacel mani, uz saules pusi. Thank you.
Latvijai un atdzimšanu tautai šai un vienprātībā paliktai. Dod saules mūžu Latvijai! Par Latviju, jo tā ir mūsu tēva zeme. Tā ir mūsu mātes zeme, mūsu vienīgā Dieva dotā zeme. Lai jums visiem līksmi šie svētki! Koncertu sagatavoja Aija Borovska, Indra Sproģa, Aiga Kaža, Ārija Bračkina, Ārija Veide, Maruta Zemture un Brigita Kvalberga, Jolanta Rauga, Vaiva Muskare, Antra Bebriša un Rebeka Arhīpova. Dzeju runāja Paula Jirgene un Pauls Viļamas. Pie skaņu pulc Maraks Štāls. Pie gaismu pulc Laimonis Zemels. Nesteidzies aiziet, jo pēc maza mirka laukumā pie kultūras centra būs neliels svētku salūts. Bet pēc tam visi esat aicināti uz tautas balli kopā ar grupu Tandems. Paldies visiem pašdarbniekiem un visiem skatītājiem.